Austrija, Vīne, 2014. gada vasara. No lidosta Sināra Vilkaste vispirms dodas uz slimnīcu, kur pašlaik atrodas viņas vīrs. Un beidzot, ilgi gaidītā tikšanās. Kā tu jūties? Retā iespēja – vienkārši būt kopā. Es saprotu, ka tev ir slikti, bet piedod, vai tu par mani kaut vai mazliet domā? Ja es neticētu, ka ir cerība, es neko neuzsāktu. Piedod man, bet ticu, ka mums pietiks spēka. Lūk tā, gaišā dienas laikā Eiropas Savienības valsts galvaspilsētas centrā notika Vladimira Vaškeviča slepkavības mēģinājums – īsts terorakts. Vladimirs Vaškevičs, vēl nesen augsta ranga valsts ierēdnis, muitas krimināla pārvaldes priekšnieks un Latvijas Republikas valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektora vietnieks. Tev tā būs ērti? Tā ir labāk? Labi. Notika brīnums, viņš izdzīvoja, bet sprādziena rezultātā iegūto ievainojumu dēļ ir nepieciešama pastāvīga rehabilitācija. Viņam ir traumēta motorikas kustības sistēma, un katrs jauns stress var provocēt cerebrālo paralīzi vai pat insultu. Vladimira slimnīcā gandrīz visu dienakti aprūpē viņa vecākā meita Diana. Es gandrīz visu laiku esmu kopā ar tēvu. Ja sāc par to domāt, tad tiešām kļūst ļoti baisi. Baismīgi. Tikai iedomājoties vien, ka daudziem ietekmīgiem lielās politikas un kriminālās pasaules cilvēkiem, apveltītiem ar varu un spēku, viņas tēvs ir ļoti bīstams tikai tāpēc, ka vēl ir dzīves un pārāk daudz zina. Kam bija izdevīga mana slepkavība? Šodien man nav šaubu, ka es tās… Es zināju, ka esmu pārvērties par preci politiskajā tirgu. Vladimirs Vaškevičs ir nolēmis pirmo reizi atklāti pastāstīt par to, kas stāvēja slepkavības mēģinājuma, kuru Latvijas premjerministrs nosauca par uzbrukumu valstī. Mana slepkavība bija izdevīga knāb un spēcdienestu darbiniekiem, kuri kopā ar kriminālu noziedzniekiem izspieda naudu no manas sievas. Šīs apgalvojums ir politiska sensācija. Latvijas knābam, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam, kurš tika izveidots pēc leģendārās Hongkongas antikorupcijas komitejas parauga un kuram pēdējos 10 gadus cenšas līdzināties daudzās Eiropas Savienības valstis. Viņi pildīja savu sponsoru partijas vienotība politisko pasūtījumu. Es viņiem biju neizdevīgs, kā tāda skabarga acī. Šie vārdi šokē, jo vienotība nav vienkārši partija, bet valdošais politiskais spēks Latvijā. Par Eiropas naudu ir radīta viena politiskā spēka, kurš paralēli vēl nodarbojas ar izspiešanu, kontrabandas jumtošanu, naudas atmazgāšanu un tā tālāk, interešu aizstāvības sistēma. Un tas viss par Eiropas naudu. Un, protams, rodas galvenais jautājums. Kas patiesībā ir noslēpts aiz jaunās demokrātijas fasādes mazajā un kā vienmēr likās mierīgajā un miermīlīgajā Baltijas valstī? Ināra Vilkaste, Vladimira Vaškeviča sieva. Ar Vladimiru es iepazinos skolā. Viņš bija 1 gadu vecāks par mani. Viņa aprecējās 1981. gada augustā, bet jau 1987. gadā izšķīrās. Pats pārsteidzošākais, tieši pēc 25 gadiem viņa atkal svinēja kāzas. Tautā saka, laime cilvēku šķir, bet nelaime saista. Mēs sapratām, ka mēs tikai kopā izdzīvosim šo karā. Man vajag cīnīties. Man jācīnās un jāuzvar. Kā es varu salūst, ja viņa ir man atdevusi tik daudz spēka?
Bet toreiz 80. gadu beigās padomju varas norietā, pārbūves, pātrinājuma un atklātības laikā ģimenes drāma šķiršanās deva impulsu viņu virzībai uz priekšu. Vladimirs sāka strādāt Rīgas muitā. Ināra audzināja bērnus, vienlaicīgi apgūstot biznesa pamatus. Pašlaik Ināra Vilkaste ir viena no veiksmīgākajām nekustamā īpašuma attīstītājām Baltijā. Žurnāls Forbes 3 reizes iekļāva viņu Latvijas visveiksmīgākos sieviešu sarakstā. Savu īpašumu Vilkastes kundze nopelnīja vidējās klases nekustamo īpašumu celtniecībā un realizācijā, piesaistot Rietumeiropas investīcijas. Profesionālajā pasaules nekustamo īpašumu attīstītāju biznesa un arhitektu vidē viņas vārds ir labi zināms. Daudzi grib strādāt ar Ināru, man personīgi patīk viņas enerģija un spēks. Mēs viņu bieži saucam par dzelzs lēdiju. Vilkastes kolēģi un partneri vienbalsīgi apstiprina. Šīs sievietes biznesa koncepcija sakrīt ar viņas dzīves koncepciju. Lūdzu, ienāciet. Lūk, viņas uzņēmuma galvenais birojs. Izskatās ļoti vienkārši. Lūk, mans kabinets. Te norit manas dzīves lielākā daļa, rodas idejas. Pat labdarības pasākumos, kurus Ināra bieži rīko bērniem, bāriņiem ar ierobežotām spējām, viņa cenšas neiekļūt televīzijas kameru objektīvos un ļoti reti piekrīt intervijām. Šiem bērniem var palīdzēt. Ieraugot viņu acis, nav iespējams atteikt. Lūk, tā ir fotohronikas veidotāju patiesa veiksme. Vilkaste nofotografēta kopā ar Savienoto Valstu eksprezidentu Billu Clintonu globālā dialoga starptautiskajā konferencē. Bet šodien viņas mājā prieka vietā ir tikai bēdas. Savā pēdējā lielajā intervijā viņa ne vārda nebilda par profesionālo panākumu vēsturi. Es iesniedzu sūdzību Eiropas cilvēktiesību tiesā par izsekošanu, pastāvīgu noklausīšanos, iejaukšanos personīgajā dzīvē. Ir pārkāptas visas cilvēktiesību normas, kuras vien ir iespējams pārkāpt. Man pateica ļoti skarbu frāzi. Drīz būs vēlēšanas, un ja tu nesamaksāsi, tas, ko es izstāstīšu, būs bumba. Tikai es nesapratu, par kādu bumbu ir runa. Atgādinām, ka 2007. gada 21. maijā Latvijas galvaspilsētā pie muitas krimināla pārvaldes ēkas novērošanas kameras fiksēja, kā Ināras Vilkastes vīru centās likvidēt, uzspridzinot viņa automašīnu. Bumba bija novietota, lūk šeit, aiz aizmugurējā bampera. Es atguvos jau reanimācijā. Kā pa miglu atceros, ka premjerministrs bija atbraucis uz slimnīcu. Vēlreiz atgādināsim, ka toreizējais Latvijas Republikas premjerministrs Aigars Kalvītis nosauca šo teroristisko aktu par uzbrukumu valstī un apsolīja drīzumā atrast un sodīt vainīgos. Izmeklēšana ilga 4 gadus. Rezultāts – ar mūža ieslodzījumu notiesāja Lietuvas pilsoni Edgaru Krogertu. Ināra Vilkaste apgalvo, neapcietināja īsto vainīgo un sniedz pierādījumus. Izmeklēšanas eksperiments parādīja, ka bumbu novietoja 1,80 m, 1,85 m centimetrus garš cilvēks, bet saskaņā ar tiesas medicīnisko slēdzienu apcietināja cilvēku, kura augums ir 1,74 m centimetri. Tik tiešām, lūk Rīgas Tehniskās universitātes oficiālais slēdziens, kurš veikts pamatojoties uz izmeklēšanas pieprasījumu. Spridzekli novietojošā cilvēka augums – 180-185 centimetri. Lūk Edgara Krogerta medicīniskās apskates protokols – viņa augums – 174 centimetri. 10 centimetru liela starpība ir pietiekami būtiska. Tomēr neskatoties ne uz ko, tādas lietas vienkārši netiek ņemtas vērā. Es domāju, ka Edgars Krogerts sēž ne par ko, ka viņu notiesāja ne par ko. Šovakar Ināra ved mūs uz to vietu, kur notika briesmīgā traģēdija. Rīga, eksporta iela, muitas krimināla pārvaldes galvenā ieeja. Pret korupcijas biroja līdzstrādnieki un operatīvie darbinieki sekoja Vladimiram, noklausījās viņa telefona sarunas un tajā pat laikā viņu uzspridzina.
Un atkal izskan šī satraucošā versija, kurai negribas noticēt. Spēcdienesta darbinieki zināja par to, ka tiek gatavota spridzināšana, tiek gatavots noziegums. Vladimirs Vaškevičs papildina ainu ar konkrētiem uzvārdiem. Es uzskatu, ka manā slepkavības mēģinājumā ir iesaistīti sābi izlūkošanas dienesta darbinieks Aigars Sparāns, knāp darbinieks Juris Jurašs, krimināla noziedznieks Raimonds Štalbergs, kā arī bijušais prezidenta apsardzes darbinieks Edgars Gulbis. Paradoksāli, bet fakts, ka visi šie cilvēki sākumā figurēja Vaškeviča kunga slepkavības mēģinājuma krimināllietā. Eiropas likumdošanai nesaprotama iemeslu dēļ viņu liecības tika noslepenotas un pārvērtās valsts noslēpumā. Atbildi uz jautājumu, kāpēc, centās atrast neatkarīgais Latvijas žurnālists un publicists Lato Lapsa. Šajā lietā ir daudz dīvainību. Krimināla procesa laikā tika iznīcināti telefona sarunu ieraksti. Savā grāmatā Cits ķēķis zem likumīgā jumta viņš sīki stāsta par Latvijas spēcdienestu un kriminālu noziedznieku bīstamajām saitēm. Īsts detektīvs par vilkačiem uzplečos. Šie cilvēki ļoti interesējās par sprākstvielām, spridzināšanas tehniku. Gulbis bija spridzināšanas darbu eksperts un bija saistīts ar Štalbergu. Ja jūs vaicāt par manu personīgo viedokli, es teiktu, ka šie ļaudis ir vairāk saistīti ar teroristisko aktu nekā iesēdinātie grēkāži. No otras puses, mana likvidācija, mana slepkavība deva iespēju tiem pašiem knāb un spēcdienestu darbiniekiem veiksmīgi jumtot kontrabandas un naudas atmazgāšanas plūsmas, kas tā arī notika. Tagad par visu pēc kārtas. 2001. Gads sākas Latvijas muitas reforma. Mans uzdevums bija izveidot muitas kriminālu pārvaldi. Citiem vārdiem runājot, tā ir muitas policija. Tajā pašā laikā notiek mūsdienu Latvijā pirmā pasūtījuma slepkavība. Killeri izrēķinājās ar Vladimira Vaškeviča domabiedru un kolēģi Vjačeslavu Ļiscovu. Viņš bija valsts ieņēmumu dienestā Latgales reģionālās nodaļas priekšnieks. Pirms slepkavības man bija saruna ar viņu. Viņš pastāstīja man, ka atklājas kaut ko tādu, kas ļoti līdzinās kontrabandai. Runa ir par daudzgadīgu heroīnu kontrabandu, kuru iespējams atklāja Vjačeslavs Ļiscovs. Pēc viņa slepkavības es sapratu, ka jābūt piesardzīgam. Tas ir sarežģīts stāsts, izrādījās, ka ir iejaukts spēcdienesti. Tas man bija pirmais signāls, ka nodoti var arī savējie. Lūk, viena no toreizējām šī nozieguma versijām. Ļiscovs izmeklēšanas gaitā iztraucēja kādu no drošības policijas. Cīņa ar kontrabandu līdz muitas krimināla pārvaldes izveidošanai bija drošības policijas kompetence. Vladimirs Vaškevičs lūdz pievērst uzmanību ļoti svarīgai detaļai, kura iespējams spēlēs viņa liktenī izšķirošu lomu. Knābi izveidoja uz drošības policijas bāzes. Viņi pārgāja strādāt uz knābu. Tie cilvēki, kuri ilgus gadus imitēja cīņu ar kontrabandu, kuri ar to nopelnīja lielu naudu. 2001. Gada beigās Vladimirs Vaškevičs uzsāk Latvijā nekad nerealizētu reformu ārējo robežu nostiprināšanā un valsts ekonomiskās drošības paaugstināšanā. Tiesa negaidīti sastopas ar politisko pārmaiņu viesuļvētru savā valstī. Atnāk jauna vara un izmet cilvēkus, kurus iecēla vecā vara. Un es automātiski nonācu to iepriekšējās varas iecelto cilvēku vidū, kurus arī vajadzēja izmest. Šķiet, nevienam nav noslēpums, ka politika ir netīra lieta, jo sevišķi periodā, kad notiek tās saplūšana ar lielu kapitālu. Ar to sastapās absolūti visas valstis, kas kādreiz bija PSRS sastāvā. Cits jautājums, kādas metodas izmanto varu ieguvušie cilvēki savu mērķu sasniegšanai. Mēs redzam spēcdienesta
tas ir korupcijas apkarošanas biroja sadarbība ar bandītiem. Tas ir neapstrīdams fakts. Jurģis Liepnieks bija padomnieks diviem Latvijas premjerministriem – Andrim Šķēlem un Aigaram Kalvītim. Viņš atceras, kad un kā valstī parādījās varenais spēcdienests ar abreviatūru KNAB – Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. 2002. gada 5. oktobris. Parlamenta vēlēšanās uzvar partija Jaunais laiks ar lozungu Cīņa pret korupciju. Pēc 5 dienām šīs partijas vadībā nodibina KNAB. Vajadzēja, kā bija apsolīts, sākt tvarstīt korupcionierus. Un to visi gaidīja. Tā bija ērta platforma, lai izrēķinātos ar saviem pretiniekiem. Pretinieki, protams, bija partijas Jaunais laiks politiskie oponenti. Kā likums, tie visi izrādījās korupcionieri. Latviju viens pēc otra sāk satricināt antikorupcijas skandāli. Starp pirmajiem bija politiskā un biznesa aprindu augstākie pārstāvji. Tautas partijas dibinātājs bijušais premjerministrs Andris Šķēle, kā arī ievērojamie uzņēmēji Ainārs Šlesers un Aivars Lembergs. Ir uzstādīts absolūtais Eiropas rekords. Vairāk nekā 10 gadus notiek tiesas. Līdz šim gan nav nolasīta neviena apsūdzība. Korupcijas apkarošanas birojas. Tas veiksmīgi salauza daudzu cilvēku dzīves, bez jebkādas šo cilvēku reālās vainas pierādīšanas kaut kādās lietās. Un, protams, ne Šķēles kungs, ne Šleser kungs vairs nav politikā. Es redzēju, ka KNAB mērķtiecīgi iznīcina partijas Jaunais laiks, pašreizējās vienotības, politiskos pretiniekus. Vladimiru Vaškeviču šī politikas gaļas maļamā mašīna toreiz neskāra. Acīmredzot tikai tāpēc, ka jaunajai varai bija nepieciešams viņa darbs muitas robežu drošības nostiprināšanā, eiro integrācijas pātrināšanai. Un lūk, 2004. gada 1. maijā Latvija kļūst par Eiropas Savienības pilntiesīgu locekli. Par iestāšanās juridiskajiem aspektiem toreiz atbildēja Eiropas padomes ģenerālsekretārs doktors Valters Švimmers. Tieši es rekomendēju Latviju, lai tā ienāktu mūsu Eiropas ģimenē. Es biju pārliecināts, ka šī brīnišķīgā zeme ir uz pareizā ceļa. Bet tagad man ir ļoti skumji, tāpēc, ka viss ir mainījies. Tur cilvēku tiesības un brīvību pastāvīgi pārkāpja spēcdienestu neierobežotā vara. Šajā laikā Ināra Vilkaste nodarbojas ar ārvalstu investīciju piesaisti savu biznesa projektu attīstīšanai. Eiropas Savienība. Tas bija loks Latvijai, kas atvēra jaunas iespējas ne tikai man, bet arī citiem investoriem un uzņēmējiem. Viņa noslēdz vienu no lielākajiem darījumiem nekustamo īpašumu jomā Latvijas vēsturē. Mēs kopā ar Ināru radījām projektu ar daudziem lieliem sociāliem akcentiem, tādiem kā apkārtējās vides, dabas aizsardzība un, protams, ar labvēlīgu ietekmi uz ekonomiku. Tā laika Latvijas celtniecības nozarē tas bija kaut kas pilnīgi jauns. Ginters Pitels ir ievērojams nekustamo īpašumu attīstītājs, kurš ir mainījis daudzu pasaules pilsētu vīdi. Lūk tikai dāži slaveni projekti, kuros viņš ir piedalījies. Debesskrāpis Londonas Tauvers, Atlantā uzcēlu pilsētas Doma sēku, Āfrika, viesnīcu ķēde San, Vīnes slavenā mūzikas māja. 2004. gadā viņš uzdrošinājās riskēt un izmēģināt savus spēkus jaunajā Baltijas tirgu, un kā partneri izvēlējās Ināru Vilkasti. Latvijai tās bija pilnīgi jaunas nekustamā īpašuma celtniecības tehnoloģijas. Tāpēc investoriem Ināras projekts šķita visperspektīvākais. Tieši tāpēc zeme, kura tika nopirkta par mūsdienām smieklīgu cenu, momentāli pārvērtās dārgā projektā, kura vērtību izteica skaitlis ar 6 nulēm.
Es nezināju, ko tieši viņa dara, bet jutu viņā vēlmi pierādīt, ka ir kaut ko vērta, ka viņa ir personība. Tajā pat laikā Vladimirs Vaškevičs, izmantojot Lielbritānijas, Zviedrijas un Somijas pieredzi, rada jaunu tiesību sargājošu struktūru – muitas kriminālu pārvaldi. Pirmo reizi Latvijā sāka izmantot analītiskās izlūkošanas metodi. Tā ir darba metode, kad iestādes darbība tiek centrēta uz risku novērtēšanu un risku vadību. Parādījās nopietnas lietas, parādījās kopā ar policiju aizturētie, tas bija ļoti svarīgi. Lūk bijušais Vladimira Vaškeviča kolēģis Aigars Šveicars. Tādas lietas kā milzīgu kokaīna kravu aizturēšana vai nelegālo kontrabandas cigarešu aizturēšana, tas bija ikdienas darba panākums. Viņš atceras, ka Vaškeviča vadībā no nelielas nodaļas ar 28 darbiniekiem izveidojās struktūra ar 180 līdzstrādniekiem. Viņam izdevās izveidot sistēmu, kuru var nosaukt par progresīvu un atbilstošu Eiropas standartu prasībām. 2006. gada 12. maijā viņa aiztur valsts vēsturē lielāko kontrabandas cigarešu partiju. Bet jau 15. maijā pie Ināras Vilkastes mājas vārtiem uzsprākst automašīna, piekrauta ar gāzes baloniem. Te viss pilnībā sagarīja. Pēc tam sakoja vēl viens sprādziens. Nevarēju saprast, nakts vai diena. Es tik tiešām iedomājos, ka ir sācies karš. Sprādziena radīto troksni es atceros līdz šim brīdim. To grūti aizmirst. Tajā pat dienā nepazīstamas personas mēģina nolaupīt Ināras un Vladimira jaunāko meitu Olgu. Es atceros Ināras zvanu. Viņa raudāja un teica, vai tu zini, ka centās nolaupīt tavu meitu? Vēl vairāk. Tieši pēc nedēļas pretizlūkošanas dienesta SAB, visslepenākā Latvijas spēcdienesta darbinieks Aigars Sparāns, nozīmē Vaškevičam tikšanos un personīgā sarunā dod viennozīmīgu maiņu. Sākušās problēmas var atrisināt, tikai jāsamaksā. Sparāns, SAB darbinieks, izteica priekšlikumu. Samaksāt zināmu summu par manu mieru. Vladimirs to uztvēra drīzāk kā joku, jo nevarēja iedomāties, ka Sparāns, amatpersona, ir spējīgs uz draudiem un izspiešanu. Bet jau tā paša gada jūnijā Vaškevičs pārdzīvoja pirmo slepkavības mēģinājumu. Noziedznieki maskās aplēja ar benzīnu un aizdedzināja viņa automašīnu. Saruna ar Sparānu notika maija beigās. Bet jau 28. jūnijā manu automašīnu aizdedzināja. Un acīmredzot tikai sagadīšanās pēc tajā pat laikā struktūra vienība, kur atrodas Vladimira Vaškeviča pakļautībā Finanšu policijas pārvalde, atklāja korupciju tur, kur tai nekādā gadījumā nebūtu jābūt – korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā. Es uzzināju, ka knap darbinieki vārda tiešā nozīmē zog valsts līdzekļus, kuri domāti operatīvajam darbam. Latvija ir šokā. Vaškeviča ziņojumu klausās premjerministrs Aigars Kalvītis. Tiekoties ar premjerministru, es uzskatīju par savu pienākumu viņu brīdināt. Dīvainu apstākļu sakritību. Paralēli šiem notikumiem Ināra Vilkasta saņem draudus no sava padotā Raimonda Štalberga. Štalbergs izspieda milzīgu, Latvijas vēsturē nepieredzētu summu – 7,5 miljonus eiro. Lūk unikāls audio ieraksts no krimināllietas materiāliem, kurā Štalbergs faktiski atzīstas noziegumā. Labrīt, šodien ir 2006. gada 25. septembris. Piezvanīja Ināras draudzene un lūdzu satikties ar viņu. Prokurora un tiesneša atļauja ierakstam nav saņemta. Es neizslēgšu ierakstu. Viņa ļoti, ļoti baidās no mana tēva. Uldis, mans tēvs.
Es saku, Ināra, ja es līdz šim neesmu pie viņa vērsies, tad tu, rupji sakot, lūdz Dievu, tāpēc, ka viņš ies pāri galvām. Es papūlēšos, lai viņai aizvērtos pašas augšas. Problēma ir 3 miljonos. Tā ir ļoti liela nauda. Viņa to pazaudēs. Beigsies, Rusova. Man ļoti negribas iet slikto ceļu. Agri vai vēlu, tas, ko es sacīju, uzsprāks. Un Valoģis karjera. Tā jau ir slēgta, viņa noņems. Es neatkāpšos, man nekad dzīvē vairs nebūs iespējas saņemt tādu naudu. Un Valoģis karjera. Tā jau ir slēgta, viņa noņems. Es neatkāpšos, man nekad dzīvē vairs nebūs iespējas saņemt tādu naudu. Viņa man teica tā, Valoģi, palīdzi, ko darīt? Es kā policijas sistēmas darbinieks teicu, uz policiju. Ar teroristiem nedrīkst būt nekādu pārunu. 2006. gada novembrī Štālbergu arestē. Un tūlīt pat noskaidrojas, ka šis cilvēks iepriekš ir tiesāts pēc šī paša panta par izspiešanu. Pratināšanas protokolā ir ļoti interesanta detaļa. Raimonds Štālbergs uzstāja, lai par viņa aizturēšanu paziņo Knab vadībai. Ļoti dīvaini savā pratināšanas protokolā. Cilvēks parasti raksta, lai paziņo advokātam, lai paziņo tuviniekiem. Man nav saprotama Knab vadības un noziedznieka aizturēšanas sasaiste. Tātad Knab vadībai viņš bija jāizpestī no ķezas un jāaizsargā. Vēlāk tas tā arī notika. Štālbergu par miljonu izspiešanu no vilkastes notiesāju uz 7 gadiem un 6 mēnešiem ar īpašuma konfiskāciju. Bet pamatojoties uz tiesiskai valstī neizprotamiem principiem, viņu palaida brīvībā tiesas zālē. Tomēr pēc publiski pieejamās informācijas Štālberga tēvam, Uldim Štālbergam, pieder privāta apsardzes un detektīvu aģentūra, kurā pēc krimināla lietas materiāliem strādāja kriminālās pasaules pārstāvji, kuri piedalījās Vladimira Vaškeviča automašīnas dedzināšanā. Turklāt šīs aģentūras pakalpojumus izmantoja daudzi politiķi un pat spēcdienesti. Acīm redzot, viņš bija panācis vienošanos ar spēcdienestiem, kuri bija ieinteresēti Vaškevičā. Manuprāt, tas pamato visu notiekošo. Viņiem vajadzēja Vaškeviču, bet es biju tikai instruments Vaškeviča iznīcināšanai. Jaunā laika rindās valdīja uz baumām un pilsētas mītiem balstīts viedoklis, ka Vaškeviča kungs ir svarīgs tautas partijas finansu sponsors, kas neatbild patiesībai. 2007. gada aprīlī Knāba veica pirmo kratīšanu Ināras vilkastes mājā, kur pēc daudzskaitlīgajiem draudiem un uzbrukumu mēģinājumiem dzīvoja Vladimirs Vaškevičs. Cilvēki melnā nobiedēja mājkalpotāju Ņinu. Mans spiediens pacēlās līdz 200. Sajauca visu māju. Viņa lūk visas tās kastes nometa. Un neko neatrada. Es pat nesaprotu, ko viņi meklēja. Es visu parādīju. Tiesa oficiālu apsūdzību tomēr izvirzīja. Vladimirs Vaškevičs mājās glabā pārāk daudz sporta apavu. Tas gājiens ar apaviem? Labs nomelnošanas gājiens. Nu, ko te var komentēt? Pats dīvainākais, ka iemesls apavu lietas ierosināšanai pret Vaškeviču bija Raimonda Štālberga iesniegums. Tā paša Štālberga, kurš nodarbojās ar miljonu izspiešanas no Ināras vilkastes. Pēc kratīšanas es sapratu, ka man ir ķēries klāt Knab. Pēc nepilna mēneša, un šķiet atkal tā ir tikai sagadīšanās, pie muitas krimināla pārvaldes ēkas pašā Latvijas galvaspilsētas centrā uzspridzina viņa automašīnu. Vienlaicīgi ar Vladimira slepkavības mēģinājumu notiek viņa diskreditācija presē. Pret Ināru un viņas vīru tiek izvērsta lielformāta melnā PR-a apmelošanas kampaņa. Tāda publiska linčošana, sišana krustā, nomelnošana. Viņi cerēja, ka es aiziešu. Cilvēki, kurus tāpat presēja un vajāja, viņi visu pameta un aizgāja. Bet es neaizgāju. Žurnāliste Gaida Matisone tobrīd bija kāda populāra Latvijas laikraksta redaktore. Vai Vaškeviču spridzināja, izspiežot vilkastes miljonus? Tas ir pasūtījuma raksta piemērs. Kad valstī sākās informatīvie kari un kompromāta nopludināšana, viņa mainīja nodarbošanos.
Fakts, ka spēcdienesta operatīvās darbības rezultātā iegūtā informācija parādās presē, ir cilvēktiesību rupšs pārkāpums. No 2007. līdz 2012. gadam tikai drukātajos masu informācijas līdzekļos par Vladimira Vaškeviča ģimeni bija publicēti apmēram 3000 pasūtījuma raksti. Viņi ķērās klāt Inārai, sāka fabricēt lietas pret viņu, vienu, otru, trešo, ceturto. Tajā pašā periodā Ināra Vilkaste tika iesaistīta vairāk nekā 150 kriminālu un civilu procesos. Viens no visabsurdākajiem procesiem ir par mobilā telefona zādzību. Kāpēc man būtu jāzog mobilais telefons? Ar kleptomāniju neslimoju, mobilais telefons man ir. Man tas šķiet ne tikai absurdi, bet gluži nesaprotam. Un lūk šie 150 krimināli un civilu procesi. Tas ir kā Kafkas process. Tiesas, vajāšana, izsaukumu, pratināšana. Viņi pārkāpa robežu, un es sapratu, ka tagad viņi vairs neapstāsies. Tiesāja pat Ināras Vilkastes mājkalpotāju, otrā pasaules kara dalībnieci Ņinu Mihailovu. Kad knāp darbinieki ieradās uz kārtējo kratīšanu, viņa nobijās un baidījās atvērt durvis. Domāja bandīti. Izrādās, ka viņiem pret korupcijas birojam es biju bīstams noziedznieks. Kāda milzīga daudzuma krimināla lietu ierosināšana pret mani deva iespēju oficiāli noklausīties ne tikai mani, bet arī manus bērnus un visus apkārtējos. Tas, ka likums un sistēma atļauj uz aizdomu pamata gadiem noklausīties un kontrolēt cilvēkus, ir cilvēktiesību pārkāpums. Prav 2010. Gadā Latviju satricina jauns noziegums. Bez pēdām pazūda Vladimira Vaškeviča advokāts Ainārs Platacis. Es domāju, ka viņa pazušanā ir vainojami tie paši cilvēki, kuri vajā mūs, cilvēki no knāb un spēcdienestiem. Nosaukt konkrētus uzvārdus? Tas pats Spārāna kungs, tas pats Jureša kungs. Platača pazušanas izmeklēšana tiek bloķēta. Ropažu rajonas, Rīgas apkārtne, ceļš uz Muceniekiem. Ja cilvēku nolaupīja, ja cilvēka nav un neatrada mirušu, tātad viņš kaut kur ir. Šeit Mežmalā policisti atradīs pazudušā advokāta mašīnu. Aizmugurē, lūk tā, bija viņa žakete un portfelis. Mašīna bija atvērta. Juris ir Aināra Platača brālis. Saprāts saka, ka mans brālis nav dzīvs. Bet atrast viņu vienalga vajag mēs ar tēvu, ar māti, atnākt pieminēt. Vladimiram Vaškevičam ir sava notikušā versija. Ir tāda lieta. Pirms viņa pazušanas es atdevu dokumentu kopijas par knāp priekšnieka vietnieces Jutas Strīķes iesaisti vienā noziegumā. Automašīnas savārijā, kuru beigās norakstīja uz citu cilvēku. Jutas Strīķe. Saskaņā ar Latvijas masu informācijas līdzekļu pausto, viņas īstais vārds ir Anna Potapova. Strīķe 11 gadus bija augstā amatā, knāba vadītāja vietniece, un kā runā praktiski vienpersonīgi vadīja pretkorupcijas biroju. Knāpuiši draiskojās, netika ar vadīšanu galā. Viena mašīna sasista grāvī, divas uz ceļa, nu, cilvēki pilnīgi neadekvāti. Mihails Ponomarenko gadījās neīstajā vietā un neīstajā laikā. Viņš ir nejauši liecinieks avārijai ar Jutas Strīķes dalību. Tur es redzēju blondīnīti, vārdā Juta. To, ka viņa ir Strīķe, uzzināju pēc tam. Tobrīd es viņu vienkārši zināju kā Jutu. Es zināju, ka viņa strādā knab. Šī nejaušā tikšanās ceļmalā maksāja Mihailam visu dzīvi. Konkrēti salauz manu dzīvi. Es pārvērtos bomzī. Man nav ne dzīvokļa, ne darba, ne veselības.
Sākumā, kad apdarbinieki centās viņu iebiedēt. Man draudēja, teica, ka maniem bērniem būs problēmas. Es vaicāju, kāds te sakars ar maniem bērniem? Vai jums ir sirdsapziņa? Bet pēc tam viņu arestēja un iesēdināja cietumā. Mihailu apsūdzēja par it kā spiediena izdarīšanu uz izmeklēšanas orgāniem. Man skaidri pateica, viss, dargais, gribi uz nārām, tu tur nokļūsi. Mēs atradīsim, par ko tevi iesēdināt, iemesli izdomāsim. Rezultātā viņš pazaudēja veselību, biznesu un reputāciju. Viss tāpēc, ka nejauši gadījās liktenīgās blondīnas ceļā. Es, protams, uzskatu, ka aiz tā visa stāv Juta Strīķe. 2002. Gadā vienlaicīgi ar partijas jaunais laiks nākšanu pie varas aizsākās viņas karjeras uzplaukums. Bet strādāt Juta Strīķe sāka drošības policijā, tajā struktūrā, kurai 90. Gadu beigās bieži piedēvēja kontrabandas jumtošanu un naudas atmazgāšanu. Knab veidojās uz drošības policijas bāzes, viņi pārgāja uz darbu Knab. Pazudušais advokāts Platacis nekad nebaidījās kritizēt Strīķes kundzi. Viņš bija pirmais, kas publiski pauda, ka Knab izmanto visā civilizētajā pasaulē aizliegto informācijas vākšanas metodi – Phishing Expedition. Tā ir visaptvaroša vajāšana no valsts puses, izmantojot it kā tiesiskus paņēmienus. Pašlaik ar Vaškeviču ģimenes juridiskajiem jautājumiem nodarbojas advokāte Jeļena Kvjatkovska. Pateicoties viņai, informācija par Latvijas spēcdienestu inovācijām nonāk Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tiek izmantoti visi iespējamie valsts rīcībā esošie mehānismi, lai vajātu vienu konkrētu ģimeni. Tajā skaitā noklausīšanās daudz gadu laikā izsekošana, ko varētu klasificēt kā Phishing Expedition, ja būs cilvēks pantu atradīsim. Pēdējo gadu notikumu hronika atgādina asa sižeta krimināli politisku trilleri. 2010. Gadā partija Jaunais laiks maina nosaukumu uz Vienotība un uzvar parlamenta vēlēšanās. Vēstures dzirnakmeņi pagriezās un Latvijas spēcdienesti bija gatavi radikālai superoperācijai – Vladimira Vaškeviča aizturēšanai un apcietināšanai. Es momentāli pieprasīju advokātu, to ignorēja. Pēc tam mani aizvilku uz autobusu un autobusā mani sāka metodiski sist. Sita pa galvu, kājām, vēderu, kaklu. Saskaņā ar izmeklēšanas versiju Vaškeviča kungs deva kukuli savam padotajam – Tālim Kravalim. Es esmu pazīstams ar Tāli Kravali kopš 1988. Gada, kopš padomju muitas laikiem. Mans kolēģis, cilvēks, par kuru es nevienu vienreiz galvoju. Kāpēc vienam ierēdnim jākukuļo cits zemāka ranga ierēdnis? Nav nekādas sakarības starp to, ka es devu kukuli un to, kādu atlīdzību es par to saņemtu. Tā ir apsūdzības unikalitāte. Starp citu, Tālis Kravalis noteikti dabūja to, ko gribēja. Nedaudz vēlāk viņam piešķirs ģenerāļa pakāpi un Vaškeviča amatu. Kā pašlaik noskaidrojas, Knāb vienkārši savervēja muitas darbinieku Tāli Kravali. Bet sava aresta īsto iemeslu Vladimirs sapratīs, kad viņu sāks pratināt. No manis centās panākt liecības, apmelojot Andri Šķēli, kuru viņi kopš 2002. Gada centās pieķert. Tautas partijas dibinātājs Andris Šķēle. Divas reizes bija Latvijas premjerministrs. Iespējams, tieši tāpēc viņš ieņem pirmo vietu Knab un partijas Vienotība melnajos sarakstos. Iebiedēšana, draudēšana, drausmīgas sāpes. Man viss bija kā miglā. Vladimirs Vaškevičs nepiekrita darījumam par bijušā premjerministra apmelošanu un dažus mēnešus pavadīja cietumā. Pēc tam viņu tomēr atbrīvo un ar tiesas atļauju viņš aizbrauc uz Austriju, kur tajā laikā atrodas viņa vecākā meita Diāna. Ģimenes nedēļas nogales svinība vietā notika īsta drāma. Vladimirs zaudēja samaņu un viņu steidzīgi vajadzēja hospitalizēt. Man veica muguras operāciju. Tās bija cietuma sekas. Es runāju par sišanu un spīdzināšanu.
Austrijā medicīnisko apsekošanu veica doktors Dāvids Visokis. Vladimirs ir ļoti stiprs, bet es biju pārsteigts, ka viņš vispār var staigāt. Jebkurš cits cilvēks būtu piekalts invalīdu ratiņiem. Profesors Visokis apstiprināja faktu, ka 21. Gadsimtā Eiropas valstī liecību izsišanai reāli izmantoja viduslaiku metodes. Tas ir spīdzināšana. Viņam bija nodarīti ļoti lieli fiziski ievainojumi, bet varu teikt, ka viņam galvenokārt sita pa muguru un ceļiem, kas izsauca dzīvībai bīstamu hematomu veidošanos. Tik smagi traumēti pacienti kā Vaškeviča kungs var atlabt tikai labā rehabilitācijas centrā, tālu no stresiem un briesmām. Austrijas galvaspilsētā ātri izplatījās ziņas par to, ka pret Eiropas Savienības valsts ierēdni tika pielietota spīdzināšana. Latvija nekavējoties pieprasīja Vaškeviča ekstradikciju. Es, viņš, visa mūsu ģimene, mēs esam absolūti pārliecināti, ka gadījumā, ja Austrija viņu izdos, tad viņu fiziski iznīcinās, viņu nogalinās. Bet viņam radās aizstāvi, pazīstami juristi un cilvēktiesība aizstāvi. Šāda situācija ir absolūti nepieņemama no Eiropas cilvēktiesību likuma viedokļa. Es vispār neesmu pārliecināta, ka principā kaut kas tāds var notikt Eiropā. Elizabete Reks ir Austrijas advokātu kolēģijas viceprezidente. Pašlaik viņa doktora Herberta Poxizera vadītajā profesionālajā komandā pirmo reizi starptautisko tiesību vēsturē palīdz Eiropas Savienības pilsonim Vladimiram Vaškevičam iegūt Eiropas Savienībā politisko patvērumu. Es, protams, baidos. Baidos gan par ģimeni, gan par savu dzīvību. Ar šādām izjūtām es dzīvoju jau ilgu laiku. Ināras Vilkastes dzīve tagad rotē ap schēmu ar ļoti vienkāršu un biedējošu nosaukumu. Mana un manas ģimenes valsts vajāšanas kronoloģija. Es ļoti ceru, ka Eiropas sabiedrība un Eiropas tiesa ieraudzīs, sadzirdēs un pieņems likumīgu lēmumu par šī terora un nebeidzamo kriminālu procesu pārtraukšanu. 2012. Gadā viņu sāka aizstāvēt Eiropas padomes bijušais ģenerālsekretārs doktors Walters Schwimmers. Neticami, bet tā ir pastāvīga cilvēktiesību pārkāpšana. Tas izskatās kā noziedznieku, politiķus, pēcdienestu aģentu, kurus Latvijā neviens nekontrolē sazvērestība. Austrijā viņš izveidoja sabiedrisko komiteju Taisnīgumu Inārai. Es kopā ar dombiedriem cenšamies panākt taisnīgumu Inārai. Domāju, sabiedrībai ir jāzina, ka Eiropas valstī notiek tamlīdzīgas lietas. Mēs ticam, ka demokrātija ir un ka Eiropas Savienība izskatīs šo jautājumu no visiem aspektiem. Ināra Vilkaste paliek dzīvot Latvijā, kaut gan sen varēja pārdot savu biznesu un izvest aktīvus. Es palieku šeit ne tāpēc, lai cīnītos un atbalstītu tikai savu ģimeni, bet arī jebkuru citu Latvijas pilsoni. Mans gadījums nav vienīgais, un ja gadījumu ar mani, ar Vladimiru par šo kliedzošo vajāšanu, draudiem uzzinās sabiedrība, es esmu pārliecināta, ka arī citi Latvijas pilsoņi varēs sevi kaut kādā veidā aizstāvēt. Tagad viņa ir biešs viesis Eiropas cilvēktiesību fórumos. Mana vīra Vladimira, manu bērnu dzīve ir pārvērsta par Elli. 2014. Gada oktobrī Latvijas uzņēmēja Ināra Vilkaste par saviem nopelniem cīņā par cilvēktiesībām saņēma prestižo Polijas gada personības balvu Gada cilvēks. Es gribu pateikt paldies. Es gribu dalīties šajā balvā ar savu ģimeni, saviem bērniem. Viņi ir nogājuši kopā ar mani šo ļoti grūto ceļu un to turpina. Bet šeit jau Parīze, leģendārā Sorbonna. Lekciju studentiem par kliedzošo Vilkastes Vaškeviča lietu lasa Eiropas tiesību maģistre Kristīna Krīgere.
Eiropas teritorijā situācija ar cilvēku tiesībām un to aizsardzību ir ļoti dažāda. Piemēram, Latvijas valsts Ināras Vilkastes un Vladimira Vaškeviča lietās neievēro nevainības prezumpciju un cilvēktiesību aizstāvību. Lai vienu reizi mēnesī Ināra varētu slimnīcā apciemot Vladimiru, viņai jāprasa tiesai atļauja. It kā viņa dzīvotu ne Eiropas Savienībā, bet Padomju Savienībā. Mūsu iespēja ir atklātībā. 10-12 gados Latvijā, izmantojot Eiropas naudu, ir uzbūvēta ēnu varas noziedzīgā sistēma. Cilvēki nezina, kurš īstenībā vada valsti, un kurš ir spējīgs novākt no ceļa jebkuru. Intervijas beigās Vladimirs Vaškevičs atzīstas, ka neraugoties ne uz ko, viņš vairāk par visu pasaulē gribētu atgriezties mājās Latvijā, lai atkal sajustu, ka ir dzīves, ieelpotu Baltijas jūras smaržu, pastaigātu pa vecrīgas ieliņām un, protams, strādāt. Tieši viņa milzīgā pieredze Eiropas ārējo robežu drošības nostiprināšanā šobrīd būtu ļoti noderīga kontinenta sāsinātajā ģeopolitiskajā situācijā. Пришелся бы как нельзя кстати. Šis stāsts parāda, ka Eiropas mierīgajai un pārtikušajai dzīvei bīstamāki ir nevis ārējie, bet gan iekšējie ienaidnieki.